Re! Viss ēters ir te! Pēdējo divu gadu laikā samazinājies Latvijas īpaši aizsargājamo sugu sarakstā un sarkanajā grāmatā iekļauto mazo jeb lazdu susuru skaits. Tas ir maz dzīvnieciņš ar pūkainu asti, kas iegūst pat bērnu plaukstā un reizēm ziemas miegā var nogulēt pat 9 mēnešus. Cik tieši šo mazo dzīvnieku skaitu ietekmē cilvēku saimniekošanu mežos? Stāsta Anda Boša. Tieši šeit, Kurzemes mežos, dabas aizsardzības pārvaldes eksperts Valdis Pilāts pirms aptuveni 35 gadiem pirmo reizi ieraudzīja mazo, jeb lazdu susuri. Jo dabā ir vairāk sugu, jo tā bioloģiskā daudzveidība ir lielāka, un kā mēs biologi sakām, tā ekosistēma ir stabilāka. Lai pētītu susuru dzīves apstākļus, vietas, kur tie izvēlas dzīvot un populācijas lielumu, jau 6. Gadu dabas aizsardzības pārvaldes eksperti veic susuru monitoringu. Pavasaros dažādās vietās Latvijas mežos tiek izvietoti daudz desmit speciāli pielāgotu būrīšu. Rudeņos tie tiek apstaigāti, lai ievāktu datus. Ir daudz lapas, bet šāds te, kas ir vēlās rudens lapas, tos parasti peles nes iekšā. Jo peles arī it īpaši rudeņos nāk. Nu, reku viena tūlīt skries ārā. Dabīgos apstākļos susuri savas migas lielākoties ierīko koku dobumos. Būrīši ir laba alternatīva, kas atvieglo pētnieku darbu, taču tos iecienījuši ne tikai susuri, arī daudz zīlīšu, lapseņu un patīršu. Tā, labi, meklējam nākamo. Susuru apdzīvotības samazināšanos būtiski ietekmē mežsaimnieciskā darbība. Mežmāla ir palikusi nenocīs iespējams, ka tā ir kāda aizaugus lauksaimniecības zeme, kur ir lazdas, tātad susuriem piemērots biotops. Nu, tas ir nocirsts un nu, skaidrs, ka te tajā izcirtumā susuri vairs nav sastopami. Tomēr lazdu susuris ir piemēroties spējīgi sugu un ļoti iespējams dažu gadu laikā, kad izcirtums sāks aizaugt. Mazais susuris te atgriezīsies. Šitais ir atliekas no lapsiņa pūžņa un ir arī susurs jums par godu. Es domāju, ka ir bijis vispirms ir lapsiņa pūznes un pēc tam zem viņa ir susuri ieriktējušies, visticamāk. Visādas, tagad rudenī, visādas sēklas, nu tai skaitā riekstus. Nu, viņa acīm redzot paliek miegaini jau šī laikā. Ne, nu, katrs dzīvnieks ir individualitāte, nu, tāpat kā cilvēks savādāks, tā katrs susurs. Pēc tam, kad susuris atrasts un piefiksēts viņa lielums un dzimums, pētnieki to atliek atpakaļ būrītī. Latvija ir susuru galējais ziemeļu apdzīvotības areāls, tāpēc svarīgi saprast to populācijas lielumu. Mēdz būt, kad ir lūk vietas, kur būrīšos, ja nav susuru, tad vismaz ir putni. Un ir vietas, kur, nu jā, nu, kā mums te bija, kad īsti praktiski visi būrīši tukši. To tā, nu, grūti izskaidrot, kāpēc tā. Pētnieks saka, pēdējo divu gadu fiksētie dati rāda, ka susuru populācija samazinās. Tomēr ir pāragri teikt, ka tā ir izteikta un ilglaicīga tendence. Anda Boša, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.